Sveiks, Kriš. Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Nu, izmaiņas dažādas, un šajā grafikā, kas redzams man aiz muguras, daļa no šīm izmaiņām ne visas, izcel tikai svarīgākās no tām, kas iecerētas. Par darba laika pārtraukumu. Šobrīd spēļu zāles var darboties neierobežoti 24 stundas dienā, un lai cilvēki šajās zālēs tomēr nevarētu sēdēt dienu un nakti, dažkārt pat vairākas diennaktis no vietas ir plānots ieviest pārtraukumus. Pagaidām gan netiek precizēts, vai tie būtu naktī vai dienā. Nu, tas vēl tātad šīs detaļas tiktu noprecizētas vēlāk. Lai mazinātu spēļu zāļu skaitu, varētu noteikt arī minimālo automātu skaitu vienā zālē. Tas nozīmē, paliktu tikai lielās iestādes. Tāpat varētu aizliegt arī sarkanās spīdīgās spēļu zāļu reklāmas uz ielām, lai izkārtnes tik ļoti nepiesaistītu cilvēku uzmanību un pēdējais vecuma ierobežojums. Šobrīd azartspēles Latvijā var spēlēt no 18 gadiem, nākotnē šis slieksnis varētu tikt pacelts līdz 21. Kā tiek pamatot nepieciešamība azartspēles ierobežot un ko par to saka nozare plašāk sižetā? Darbs pie potenciāliem nozeres ierobežojumiem sākts tālajā 2018. Gadā, un tikai pirmajā kārtā valdības līmenī ierobežojums varētu skatīt vienā no šā gada augusta sēdēm. Tam priekšā vēl trīs gari lasījumi arī Saeimā. Šis noteikti būs tāds daudz debatējums jautājums, jo es domāju, ap šo ir gana daudz politiskās debates jau bijušas. Es domāju, ka viņas arī vēl būs, protams. Kā galvenie iemesli, kādēļ azartspēles būtu jāierobežo, tiek minēti vairāki. Pašsaprotam ir tās, ka azartspēles ir atkarību raisošas un cilvēkiem var nodarīt lielus finansiālus zaudējumus. Papildus tam vairākas pašvaldības laikā, kad valsts vēl tikai domā par azartspēļu ierobežojumiem, rīkojušās pašas, proti, noteikušas aizliegumus rīkot azartspēles savā teritorijā. Taču līdzi tam nākušas tiesvedības. Arī tiesa atzīst, ka nu, nevar vienkārši paņemt un visu teritoriju, tā teikt, aizkrāsot un pateikt, ka azartspēles tur nebūs. Ir nepieciešams samērīgs izvērtējums un arī, teiksim tā, ir jāatrunā, kur tad drīkstētu azartspēles atrasties. Rīgā uz ielas sastaptie iedzīvotāji vienisprātis. Azartspēles būtu jāierobežo. Jā, lai ierobežo. Kādēļ jūs atbalstītu? Nu, daudz nelaimes no tā visa. Es domāju, ka tas ir pilnīgi nevajadzīgs biznesa Latvijā. Tas nav vai tas ir... Varbūt kādiem tie ienākumi, tas ir kaut kas sapostīts un iznīcināts. Ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir problēmas ar azartspēlēm un dažādi cita veida lietām, kas izraisa atkarību, un to visu vajadzētu sākt ierobežot. Godīgi teikšu, es vispār aizliegtu, jo es domāju, ka azartspēles tā ir slimība. Es to vispār neatbalstu. Tikmēr nozari pārstāvošajā asociācijā atzīmē, ja ierobežojumi tiktu pieņemti pēc esošā plāna, tie būtu striktākie Eiropā. Tur ir savākti no dažādām valstīm dažādi regulējumi, dažādi ierobežojumi, visi salikti kopā. Ja lielāko ties, nu, kā mēs redzam, citās valstīs izvēlās nu, kaut kādus atsevišķus, ja, nu, tad Latvijas gadījumā būs faktiski viss iespējamais. Azartspēļu nozares ieskatā esošajā plānā trūkstot ir iespējams alternatīvas izklaidēm. Proti, kur cilvēkiem, kas šobrīd spēlē azartspēles, pēc to aizliekšanas izklaidēties turpmāk. Cik tad Latvijā ir šādu spēļu zāļu, uz kurām attieksies ierobežojumi? Kopumā 185. Visvairāk to Rīgā, 77. Tam sēko pārējās valsts pilsētas, kur ir 62 spēļu zāles, citās pilsētās un novados 46. Lai gan ierobežojumi attieksies kā uz tā saucamajām zemes spēlēm, jeb šīm faktiskajām fiziskajām vietām, tas attieksies šie ierobežojumi attieksies arī uz interneta spēlēm. Un Finanšu ministrijai gan ir skaidrs, ka interneta ierobežot būs krietni sarežģītāk, ka skaidroja pašā ministrijā vienīgais reālais veids pilnīgam ierobežojumam būtu pilnīgi interneta satura kontroli, līdzīgi kā tas ir autokrātiskās valstīs. Taču to neviens darīt nevēlas. Un kādēļ izcēlu šo faktu, te redzam statistiku par ieņēmumiem no azartspēlēm pa gadiem. Pērn te jau sasniegts pirms pandēmijas līmenis, un turklāt pusi no šiem ieņēmumiem pagājušajā gadā veidojušas tieši interneta spēles. Un ir sagaidāms, ka šī tendence tikai pieaugs. Tā kā ir skaidrs, ka viens no šie ierobežojumi iespējams attieksies uz spēlēšanu klātienē, bet lai ierobežot azartspēles virtuālajā vidē, nu tur iespējams kaut kas cits vēl būs jāpadomā.